Pie Valda Pūliņa laucienē šobrīd ir īsta tomātu paradīze. Kas mēs pats saimnieks, viņš ir apsēstības pilns kolekcionārs, kura kolekcija šobrīd krāsojas vairākās siltumnīcās. Izrādot savus interesantos eksemplārus, viņš izmet āķi citiem, kam arī gribas pamēģināt. Tāda ir arī Talsu galvenās bibliotēkas ideja – iedvesmot, ieinteresēt un izglītot. Lai attiecīgi cilvēki gultu dažādus padomus no pieredzējušiem dārzniekiem. Šī ir arī iespēja ielūkoties dārzos, kuri ikdienā ziņkārīgo acīm slēgti. Arī krāšņais un vizuāli skaistais Nūrmuižas dārzs, kas kā smejas Nūrmuižas gids, sanācis Eiropas parlamenta formā. Šeit var redzēt, ka šis dārzs ir ne tikai skaistumam, bet šobrīd tieši arī šņakarējas pavārīts, vai ne? Protams, lieta, jo šis dārzs jau sākotnē ir veidots restorānu vajadzībām, ja? Tā kā tas ļoti daudz specifisku garšaugu. Tieši, lai bagātinātu ēdienkarti mūsu restorānā. Nūrmuižā aug arī vīnogas, un šobrīd Latvijas labākie vīnderi veic Nūrmuižas vīnogu šampanizāciju. Tas ir tā kā mazs bērns, apmēram, gaida Ziemassvētkus. Tā arī mēs arī gaidām ziņkāri, kas būs sanācis. Bibliotēkas lasītājiem savus dārzus parādīja gan tie, kuri jau ilgus gadus kopju un lolo savu veikumu, gan arī ieskatīties varēja jaunos dārzos. Ainis Stūrmanis šobrīd atjauno Dursu pēc Dzirnavas, un teritorijā viņš iekopis, kā pats saka, svētdienas dārziņu. Šobrīd jau tas dārziņš izskatās tā, kā jūs esat gribējuši? Jā, principā jā, mēs pat esam runājuši, ka tas ir tas izmērs, kas mums jau vajadzīgs, un tā kā lielāk vairs negribam, jo gribās jau arī dzīvot un atpūsties, nevis tikai dārzā strādāt visu laiku. Varējāt dot arī Talsu bibliotekas lasītājiem kādas padomas, viņam kaut ko jautāja, ko jūs kā? Kāds es padomu devējis? Jā, varēja par arbūziem, varēja par mazajiem tomātiņiem, par melotrijām pastāstīt, kā auga mazliet par tomātiem, ko mēs liekam apakšā, bet mēs jau esam tikai tādi, kā lai pasaka tādi. Svētdienas tiešām dārza mīļi un nekāda profesionāļa. Es pat gurķiem daudzām šķirnes nezinu vai sīpoliem zinu, ka ir sarkans balts. Dārza padomus bibliotēkās meklē gana daudz, taču brauciena dalībnieki atzīst, ka tomēr vairāk šādu informāciju meklējot internetā. Ielūkojoties citu dārzos, gūši jaunu ierosmi un pozitīvu lādiņu, kas esot galvenais. Jums ir arī liela gada pieredze, es domāju, jūs arī daudz zinat par dārzu, bet vienalga ir kaut kas jauns, ko var uzzināt, kā kurš ko dārzu. Protams, ka var uzzināt, un kaut kādi jauni, kaut ko viņi te audzē tādi, ko es nebiju zinājusi, vai ne? Kaut kāda tāda ziedi un tādi, jā. Man ir nopirkt jauna vīnogu šķirne. Es nopirku arī Talsos dižmāras tirgu un droši vien izmantošu to iespēju šādi audzēt. Tagad droši vien uzzināt arī, ka rozes ir jāstāt blakus vīnogam. Jā, tieši tā, lai zinātu, vai vīnogu slimības. Jā. Talsu galvenās bibliotēkas jauno aktivitāti izmantoja galvenokārt gados cienījami lasītāji, un vēlme turpināt mācīties, viņam ļaujot justies jaunākiem. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.